Laiks palutināt savas tehnoloģiju garšas kārpiņas ar ko īpašu. Saimniek, vienmaz gadžetiņi! Digitālo brokastu saldais ēdienš trešā porcija gadžeta apskats. Rihard, kas tad mums šodien ir šeit uz šķīvja? Bose Sleep Buds 2. Laimīgi ir tie cilvēki, Rihard, kuriem salds miegs un ātra aizmigšana ir tāda parasta lieta. Bet tiem, kam iespējams šis ir izaicinājums, šis tests un šis te apskats varētu interesēt. Jo Sleep Buds 2 austiņas tiešām cenšās risināt problēmu ar nelielu izmēru, pārdomātu uzbūvu un iemidzinošām formām. Skaņām. Šīs austiņas gan nav, protams, nekāds jaunums, tās pasaulē prezentēja 20. Gada izskaņā, taču, kā mēs paši esam nolikuši arī savā testēšanas politikā, ja mēs redzam kaut ko interesantu, kas ir pilnīgi kaut kas jauns arī mūsu lauciņā, tad tas ir testa vērts. Redzēsim, kas no tā sanāks. Bet ar tās ir austiņas vai tomēr nav austiņas? To mēs uzzināsim testa gaitā. Šo te ierīci neatkarīgam un neapmaksātam apskatam mums piešķīra Bose izplatītājs Latvijā Tedra. Sāksim, protams, ar izskatu, ar kvalitāti, ar uzbūvi. Es tās joprojām gribu saukt par austiņām, jo tās joprojām emitēja braida skaņu, tās joprojām tu liec ausīs. Es teiktu, ka daudzas no klasisko austiņu funkcijām šeit piepildās. Šīs te austiņas ir ieliktas tādā hokeja ripas izmēra elegantā kastītē, gumijota apakša un, kas ir interesanti, tāda slidinoša augša. Tu atslidini viņu vajā un tāda patīkama klika sajūta. Šeit pat man šeit, kad bija radies tāds jaunais fidget spinners, un dažkārt es vienkārši sēdēju un taisīju to vāciņu vaļā un ciet, bet labi, tā jau ir detaļa. Pašas austiņas, es gribētu teikt, ir šaurākas, netik ļoti izvirzītas uz āru. Kas ir pirmais būtiskais aspekts šeit? Es biju ļoti skeptisks. Kā tad var gulēt ar austiņām uz vienu sānu, tā, kas spiedīsies ausīs? Esmu mēģinājis to darīt ar parastajām Samsung šim te pupiņu austiņām. Un tās tomēr spiedās galvā no auss puses. Šīs te austiņas, kas ir interesanti, pateicoties to šaurumam, tā tas tomēr nav. Tas ir, lai jūs saprastu, klausītāji ir in-ear austiņas, līdz ar to tām ir silikona šī te uzmaviņa, tās ieiet iekšā jūsu auss kanālā, tad uzreiz varat izvērtēt, vai jums šī sajūta patīk, jo ir cilvēki, kur saka, nē, šāds izpildījums man nedara, un tas, protams, ir saprotami un respektējami. Pati šī te kastīte ir tādiem magnētiskiem turētājiem, es tā kastīte pat netaisās vaļā, ja tu neatslidini LED indikātori, lai saprastu, vai tās ir uzlādētas un uzlādē ar USB-C lādētāju. Un kāda tad bija tava lietošanas pieredze, jo tā noteikti klausītājus viss interesē? Nu, man gribētos teikt, ka, Rihard, šis bija dārgākais tests, kāds ir mūsu raidījuma vēsturē, jo es pat šīs austiņas testēju lidmašīnā uz Las Vegas. Nu, labi, tas vairāk joks, bet patiešām lidmašīnā es testēju, varbūt ne speciāli šo austiņu dēļ, bet bija tā iespēja testēt kā lidmašīnā, tā lidostā un arī vienkārši mājas apstākļos. Sāksim ar pirmo novērojumu izmērs kastītei. Patiešām šis hokeja rips izmērs ir labs, ērti ielikt kabatā, bet arī nav pietiekami mazs, lai pazaudētu, kas ir būtiski. Austiņas pašas par sevi viegli ieliekams, vismaz man kā jau tādam austiņu lietotājam. Iespējams, cilvēkam, kas pirmo reizi mēģinās tās ielikt, būs jāpaskatās, ko tur labāk izdarīt. Taču tiklīdz tu piešaujies, man šeit, ka tāda laba iespēja funkcija šīm te austiņām ir tas, ka papildu šiem te silikona aizbāžņiem, viņiem ir tādas tā kā mazi spārniņi. Un pieliec ausī, nedaudz iegriez, nedaudz pagriez. Ieskrūvē ausī. Jā, ieskrūvē ausī. Ļoti labi salīdzinājums šeit es pārniņu to notur vietā. Un kas ir būtiski, man reiz šīs ausīņas neizkrita. Kas ir noteikti viens no jautājumiem, kas cilvēkus interesē? Jau tu guli valsties pa gultu naktī no viena sāna uz otru, austiņas joprojām ir ausī. Šis te izpildījums, jā, silikona aizbāžņi, pats jau pats par sevi nedaudz slāpē skaņu, kas ir būtiski, bet šeit līdz skaņu slāpējošām ausiņām vēl ir tālu, jo var apkārt jau dzirdēt, bet tomēr par kādu decibeli jau ir klusāk. Ārā nekrīt, to jau minēju. Pirmajā reizē man nakts vidū, es varbūt ne tamdēļ pamodos, bet es pamodos, man gribējās tās izņemt. Bija neierasti, ka tev ir kaut kas ausī. Pēc tam jau nākamajās naktīs šāda problēma nebija, bet katrā ziņā sākumā pamanīt var. Es laikam, Rihard, varbūt neesmu pats labākais testa trusīts, jo man ar miegu vienmēr ir bijis par laimi labi, pieklauvē pie galda trīs reizes, cerams, ka tā būs arī turpmāk, taču tas, kas bija interesanti, ir šīs te fona skaņas, kas palīdzēja, es nezinu, kā tu, Rihard, aizmiedz, man parasti patīk iztēloties kādu dabas ainavu, es uzliku fonā ugunskura sprakšķēšanu, un es gan rīzē biju nonācis laivu braucienā, kas bija patīkams atmiņas, ātrāk iespējams arī aizmīgu. Trīs veidu skaņas, Rihard.
maskējošas, monotonas fontroksnes un dabiskās skaņas. Viss no lietus līdz pat baltiem troksnim un pat satiksmei un servera telpas rūkoņai, ja nu kāds servera telpas uzturētājs mūs klausās. Viņam vislabākais miegs ir servera telpā. Iespējams, un tāda opcija arī šeit ir, var grozīt skaļumu, kas ir būtiski. Sākumā es uzgriezu par skaļu un pēc kādas stundas pamūdos vajadzēja pagriezt klusāk, bet tikai atrod to ideālo skaļumu, tad ir labi. Tas, kas ir vēl interesanti, ir, ka var uzlikt, lai beidz skanēt pēc kādas stundas, lai visu nakti tās nestrādā. Lielais, laikam lielākais mīnus šim te austiņām ir tāds, ka nevar straumēt mūziku un nevar klausīties arī, piemēram, audio grāmatas vai vakara pasaciņas. Šeit ir bibliotēka ar skaņām no Bose, un tās arī ir jāizmanto. Iespējams, ka kādās nākamajā versijā to varētu, bet es teiktu, ka šis laikam ir lielākais mīnus, jo ko man darīt pēc kāda laika, ja es visas skaņas esmu dzirdējis, man vienkārši gribās paklausīties Metallica pirms miega. Nu, iespējams, šīs austiņas nebūs īstās šajā brīdī. Toties labā ziņa, ka ir modinātājs, ja austiņas vēl ir ausī no rīta, tur arī skan modinātājs un šeit patiešām var arī pamosties. Un kā ar bateriju? Tas noteikti daudz interesē. Baterija man izvilka vairāk kā 3 naktis. Es godīgi sakot neņēmu hronometru un nemēriju, bet 3 naktis vismaz izvilka. Varbūt pat būtu vēl mazāk, ja es būtu uzlicis mazāku šo laika posmu, kurās tā skan, man bija vairākas stundas. Noteikti jāpiemina, ka vadības šis te rīks ir lietotni telefonā. Ja jums ir interesējis šāds gadžets, tad noteikti ir jāpiemina arī konkurenti, kurus ir vērts apskatīt, lai salīdzinātu. Ir tāds risinājums kā sleep phones, kas ir galvas apsēsta. Tas jau varbūt ir vairāk tiem, kuriem varbūt nepatīk šī te silikona aizbāžņu sajūta. Ir cits veids risinājums, piemēram, sleep phones ir viens no tiem. Ir tāds Quietone austiņas ar labu skaņas slāpēšanas, ja tieši gribās, ja ir kāds blakus skaļš krācējs, varbūt, ka šis ir īstais risinājums. Un arī Amazfit ZenBuds, laikam vislīdzīgākais tādā izskata ziņā šim te SleepBuds 2. Ja nu negribās tērēties, Richard, tad varbūt noder vienkārši skaņa no tumbiņas, arī vecais labais švams aizbāznes, bet nu tie tādi analogāki risinājumi. Vai arī jāguļ servera telpā. Vai arī jāguļ servera telpā. Rezumē no mūsu puses. Es teiktu, ka šis ir apsvēršanas vērts piedāvājums tiem cilvēkiem, kuriem aizmigšana ir patiešām problēma. Aizmigšana gultā, es gribēju teikt, ir problēma, jo šīs te fonskaņas palīdz un nav arī žēl ieguldīties finansiāli. Šis, protams, nav gluži par sviestmaizi atdodams produkts. Ir arī sava cena, kur mēs, diemžēl, nevaram minēt šeit, bet kopumā labi turās ausīs, labs baterijas dzīves ilgums un trāpīga kolekcija ar miega skaņām vismaz man bija no kā izvēlēties. Līdz ideālam, Richard, gan šeit šoreiz pietrūkst šī iespēja straumēt saturu no telefona. Līdz ar to es teiktu, ka no manas puses, Richard, īkšķis gan drīz augšā. Jā, nu, noklausoties šo un arī nu, dzirdot tavas atsauksmes testēšanas laikā, es arī teiktu īkšķi gan iz augšā, bet, protams, priekš tiem cilvēkiem, kam ir šāda problēma, tātad, nu, kur nevar aizmigt un kuriem būtu nepieciešams šāds fona skaņas. Tā kā, nu, pamēģiniet, un varbūt tas būs tieši risinājums priekš jums. Tu esi kādreiz dzīvē mēģinājis pirms miega uzlikt kādu fona skaņu, lai labāk aizmigtu? Šķiet, ka kādreiz esmu, bet ikdienā nē. Tā kā, nu, šis būtu arī jaunums priekš manis. Man bija laiks dzīvē, kad es liku kaut kādas fona trokšņas, līdz ar to man iespējams šīs austiņas patiešām tajā brīdī būtu noderējušas. Varbūt noder arī jums, katrā ziņā patiešām ir apsvēršanas vērts. Richard, kas mūs priecēs nākamajā nedēļā mūsu un klausītājus? Klausītāji, esiet kopā ar mums arī pēc nedēļas, kad kā ierasts iepazīstināsim jūs ar tehnoloģiju jaunumiem, kā arī ar ekspertiem runāsim par kriptovalūtām. Un sakojot lsm.lv Instagram kontā, kur mēs uzdosim jums jautājumus gan par šīs nedēļas ziņām, gan arī nākamās nedēļas interviju. Paldies, ka piekdienu iesākāt kopā ar mums! Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam. Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem. Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu.